lielākā laikam sāpa bija, kad es sapratu, ka tā ir neārstējama slimība, un es mēģināju saprast, vai mans bērns ir kļuvis no tikko vesela bērna par īpašo bērnu, bērns ar invaliditāti. Un tas, ko es pamanīju bērnu slimnīcas nodaļā, uz logiem nebija roka tur. Tiešām tā vēlme, vienkārši tā neticība, kad vienkārši bērns, un kā bērns var kļūt vienkārši par īpašu bērnu. Mana dzīve kardināli mainījās, kad bērnam bija 6 gadi. Un mūsu ģimenē ienāca diabēts. Kā dzīve sadalījās pirms un pēc. Diabēts ienāca negaidot. Un man bija kā mammai vienkārši nojausma, ka kaut kas nav kārtībā. Nedēļas griezumā es ievēroju, ka Roberts naktīs ceļās un dodas uz labierīcībām pačurāt. Un atgriežoties gultā, viņš izdzēra veselu glāzi ar ūdeni. Tobrīd man bija otrs bērniņš, zīdainis, par kuru es cēlos un baroju. Un tad man bija vispār negulēt nakts. Un pēc trešās nakts, jā, es viņam vienkārši aizliedzu dzert. Un, ja tu dodies labdien, tad tu nedzer, lai neveicinātu šo te nakts staigāšanu. Un atgriežoties gultā, es dzirdēju, kā viņš raud. Es pienācu, jautāju, kāpēc tu raudi, un viņš teica, ka viņš grib dzert. Un tad es sapratu, ka kaut kas nav kārtībā, jo nu, cik ļoti lielām jābūt slāpēm, lai bērns raudātu. Un jā, mēs devāmies pie ģimenes ārsta. Tur bija ģimenes ārsta palīgs, kas nomērīja tajā brīdī cukura līmeni. Tas rādīja 19,8. Tobrīd man tas neko neizteica. Un lūdzu, lai mēs nākamajā rītā atgriežamies un nododam asins analīzi uz tukšu dūšu. Ko mēs arī darījām? Mēs sajardāmies, tā bija piektdiena. Mēs nodevām asins analīzes. Pusdienlaikā devāmies ar visu ģimeni uz vietējo ēdnīcu, kafejnīcu. Un mums jau zvanīja no ģimenes ārstas prakses un lūdza ierasties, vai ir iespēja atnākt atpakaļ. Un mēs prasījām, kāpēc. Un telefoniski negribēju teikt, es tā tagad saprotu. Mēs ieradāmies. Mums neteica diagnozi, mums neteica, kādas ir aizdomas. Mums vienkārši palūdz, ņemot vērā, ka jūs esat tādā stāvoklī, kad varat doties mājās un paņemt mantas, esat gatavi doties uz bērnu slimnīcu. Jums tur būs jāpaliek kaut kādu laiku. Ko nozīmē uz bērnu slimnīcu, kāpēc, cik ilgi, tā kā ļoti daudz jautājumu. Un vai mēs nevaram to rītā, pirmdien, tā kā ļoti nenopietnas tas sākumā tika uztverts. Tikai tad, kad frāze izskanē no ārste, kad ja jūs paši nedosieties tagad uz slimnīcu, mēs izsauksim ātro palīdzību un jums nāksies doties jau ar medpersonālu. Tad es sapratu, ka kaut kas ir nopietns. Un viņi vienkārši cilvēciski mums ļāva aizbraukt uz mājām un salasīt mantas zobbirstas, zobpastu attiecīgi pidžamu un gan man, gan bērnam. Un pa ceļam uz slimnīcu mums bija ieplānots ierasties bērnu balītē. Tā kā mēs galīgi nebijām gatavi doties uz slimnīcu, pa ceļam mēs iebraucām, apsveicām bērna draugu. Un tikai tad devāmies uz bērnu slimnīcu, tad, lai izprastu, cik nenopietni un vispār nesapratām, ko nozīmē vārds diabēts kā tāds. Un uzņemšanā mēs diezgan ātri tikām uzņemti. Cilvēks, kas bija pretī, pateica frāzi, kas joprojām man ir palikusi diezgan dziļi. Brīnums, ka jūs paši nākat. Uz ko es arī nesapratu, ko tas nozīmē. Tas vairoja tikai man lielas bailes un neizpratni, kas notiek. Kas, jā. Un tad
Tā kā tā jau bija tāda pievakare, piekdienas vakars. Visas piekdienas vakars un nakts tika pavadītās entās analīzēs. Bērns bija novājināts. Jau iepriekš viņš daudz ēda, bet viņam svars kritās. Viņš arī nodarbojās ar sporta džudo nodarbībām, un tur bija sacensības, un viņu arī svēra pirms treniņiem un pirms sacensībām. Un arī tobrīd treneris bija parādījis, ka svars kaut kā ir mazāks. Un tobrīd kustīgs bērns, tā kā mēs to tā nepievērsām. Un jā, nakts laikā tātad veicot visas nepieciešamās analīzes, no rīta sestdien mums paziņoja, kāda ir diagnoze apstiprināta, pirmā tipa cukura diabets, ar ko jums šobrīd būs jāsadzīvo. Mūs uzveda uz nodaļu un lika gaidīt diabēta aprūpes māsu, kas mums tad arī visu izstāstīs. Un tā bija tā kā lielākā neziņas telpa, kā es teiktu, jo tā bija sestdiena. Sestdiena šis medpersonāls nav pieejams, svētdiena arī. Un tad es tiešām to cilvēku gaidīju ļoti, ļoti, jo paralēli, protams, tu sāc meklēt interneta vietnēs visādas atbildes. Tobrīd vīrs palika mājās ar jaunāko dēlu un es ar vecāko biju nodaļā. Un tas, ko es atradu, bija gaužām bēdīgi. Tas ir komplikācijas, amputētas kājas, nieres mazspēja, redzes zaudējums. Un kaut kā es pieņēmu, ka nē, tas nevar būt. Tā kā viss taču ir kārtībā, reka mans bērns, un kas es tāds? Nē. Iekšē es laikam vienkārši negribēju tam noticēt, kad varbūt tik nopietni. Jā, un principā es vienkārši gaidīju cilvēku, kas man sniegs lielāku izpratni, skaidrību par šo, un vienkārši šobrīd nepieņēmu nekādu lēmumu vai izpratni par šo diagnozi, kā tādu, ko man piešķīra tajā brīdī. Diabēta aprūpes māsa, sākot apmācību, ļoti iecietīgi mēģināju paskaidrot, ka pirmā tipa cukura diabēts ir neārstējuma slimība. Un tas pa lielam ir cīņa ar paaugstinātu cukuru, jo šādu vai tādu iemeslu dēļ bērnam vairs neražojas insulīns organismā. Šobrīd es par to varu ļoti vienkārši runāt, jo es padziļinātu esmu izpētījusi fizioloģiskos procesus, kas notiek ķermenī. Diezgan labi to izprotu, bet ja tu neesi cilvēks, kam ir kaut kāda medicīniskā izglītība vai vispār izpratne vai saskarsme. Man liekas, tas ir tā kā stāstīt par kaut ko ļoti sarežģītu un tu neko tāpatās no tā nesapratīsi. Bet tajā brīdī tev ir jābūt stiprai, jāuzņem tā informācija, jo tu gribi atbildes un vienkārši kā sūknis uzņēmu šo informāciju, kas man tika sniegts. Pa lielam diezgan vienkārši paskaidroju, ka jums visu, ne mums, bērnam, man un bērnam, ģimenei, būs jāpielāgojas diabētam, ka turpmāk būs jāskaita oglihidrāti, tātad ik viens oglihidrāts, kas tiks uzņemts, viņš ietekmē glikozes līmeni, un pretī šim oglihidrātam būs jāievada insulīns. Cik daudz, to mēs atrodoties bērnu slimnīcā, noskaidrosim, kāda ir viņam, kā cilvēkam nepieciešama tā insulīna deva. Jā, ar šo informāciju mēs bērnu slimnīcā nodzīvojām 2 nedēļas. Tā ir tāda apmācības daļa. Šobrīd tā ir samazināta uz nedēļu, jo 2 nedēļas mēs pavadījām ar bērnu, bet apmācība bija 1,5 stundu dienā. Pārējo dienas laiku tu esi viens pats ar šo slimnīcas nodaļā bērnam, kad mēs dosimies mājās. Tu nezini, tev nav īsti izpratnes, cik tā kā ilgs tā visa apmācība. Lielākā laikam sāpa bija, kad es sapratu, ka tā ir neārstējama slimība, un es mēģināju saprast, vai mans bērns ir kļuvis no tikko vesela bērna par īpašo bērnu. Bērns ar invaliditāti. Un es mēģināju saprast, meklēt atkal internetu vietnēs šo te atbildi. Un jā, man apstiprināja gan diabēta aprūpes māsa, gan citi vecāki. Un tas, ko es pamanīju bērnu slimnīcas nodaļā, uz logiem nebija rokturu.
Jo tiešām tā vēlme vienkārši... Nu, vienkārši tā neticība, kad vienkārši bērns, nu kā bērns var kļūt vienkārši par īpašu bērnu tagad, nu tā kā to vizuāli vispār nevar pateikt. Un jā, pēc apmācības mēs devāmies mājās, un tad es teiktu, tā sākās īstā dzīve. Īstā dzīve ar diabētu, kad principā tev vairāk nav. Nav diabēta aprūpes mās, tev nav ārsta, tev nav principā neviena, kas tev varētu izskaidrot, palīdzēt, kā tagad dzīvot šajā ikdienā, kad ir pienākumi, kad ir darbs, kad ir bērnu dārs, kad ir treniņi, jo izrādās, ka nav tikai oglihidrāti, kas ietekmē glikozes līmeni, principā ir entie faktori. Bērnu augšana, dusmošanās, fiziskās aktivitātes un ļoti daudz, kas 24 stundu laikā nu, pārvēršās par tādu ļoti lielu izaicinājumu un cīņu. Jo mēs cīnāmies, lai nebūtu augsts cukurs, kas bojā asinsvadus, un tā kā asinsvadi cirkulē caur visiem orgāniem, tātad izvairītos no iespējamām komplikācijām, un mēs cīnāmies, lai cukurs nebūtu par zemu, kas ir atkal bīstams smadzenēm, jo nepienā glikoze un nebarotās. Un tu visu laiku mēģini atrast to mediānu. Un tas neizdodas. Un tu centies, un tev neizdodas. Un tā laikam ir tā, nu, tā kā lielākais tas pārdzīvojums, kad it kā 2 plus 2 vajadzētu būt 4. Bet tas ir 100, 1000, un liekas loģikai nav vietas vienkārši. Man personīgi kā vecākam mainījās diezgan strauja ikdiena, jo man bija jādomā, vai es varēšu bērnu atgriezt bērnu dārzā, un par viņu varēsies parūpēties kā iepriekš tur, vai man būs jāiet prom no darba. Un sākums bija ļoti izaicināšs ar to, ka bērnu dārs uzreiz pateica, ka viņš negrib uzņemties. Viņš, principā, mums ieteica vērsties uz specializētu bērnu dārzu. Pieprasīja dažādas izziņas, kas, principā, neeksistē, jo es vērsos, lai saņemtu šīs izziņas pie ārstiem. Un šeit ļoti parāda to, ka īpašos bērnus nav gatavi pieņemt izglītības iestādes, jā. Bet es uzstāju, es devos uz bērnu dārzu apmācīt un stāstīt par šo visu. Un, nu, man laikam paveicās, jo mums bija pretī forša audzinātāja, ko šobrīd atceros ar labu vārdu. Viņi uzņēmās to daļai rūpi. Man, kā vecākam, paveicās, ka mans 6-gadīgs bērns spēja pats sev injicēt insulīnu. Tās nav tādas lielas šļirces, bet patās tā ir maza adatiņa, kas ir jādur rokā vēderā. Un pirms katru sēdienu reizi, attiecīgi, ja to neveic pats bērns, tad to ir jādara med personālam vai tam pašam vecākam, attiecīgi. Pirmais dzīves posms bija, ka es braukājos diezgan bieži no darba uz bērnu dārzu, lai vai nu būt klāt šīm injekcijām un bērns veiktu nedodies kļūdainu šīs devas, jo tas veicina pazemināto cukuru un principā var izraisīt komu un diezgan smagu stāvokli. Tas tāds pats sākums, bet pa lielam tev nav miera. Tev visu laiku ir prātā šis tad diabēts vai... Kāds ir cukurs? Tas ir pirmais jautājums. Mums visbiežāk uzdotais jautājums ģimenē. Kāds ir cukurs? Cik cukurs? Cik daudz apēni? Cik daudz oglihidrātu? Maizes vienības? Jāiemācās jaunas definīcijas, jēdzieni? Kā tie savā starpā iedarbojas? Un kāda ietekme uz glikozi? Uz vispār dzīves kvalitāti? Un viss spēcīgāk. Es principā negulēju.
jo glikozes svārstības ir 24/7 arī nakts laikā. Un šobrīd ik viens vecāks, kas iznāk no bērnu slimnīcas, un principā es pārliecināta, dodas 12. Gulēt, tad ir modinātais pulkstens 3. Naktī, un tad 6. Jau ceļās. Un tāds nepārtraukts 6 stundu, nerunājot par lielāku, nu, miegu, nebija ļoti ilgi. Pirmos 2-3 gadus, ja man neiedeva kādu brīvdienu. Un tas bija laikam viss ciešāk, kas ietekmē mūsu ģimeni kopā, gan mani, gan vīru, gan, ņemot vairāk, mums bija arī mazāks bērns. Jā. Pašā sākumā, ja es nebaudos, mums martā, 9. martā 2018. gadā diagnosticēja diabētu, un pēc mēneša vai diviem es sāku rakstīt blogu, jo meklējot atbildes, kā vest bērnu ar diabētu, vai šo var ēst, vai šo medikamentu var lietot, kā rīkoties, ja tu dodies uz basēnu, kā rīkoties, ja tu dodies sauļoties. Tātad visi parastās ikdienas lietas, kas mums nekad nelika papildus domāt, tas bija automātiski, šobrīd izraisīju veselu jūru ar jautājumiem, un vai mēs vispār to varam darīt, vai tas būs droši bērnam, vai mēs viņu neapdraudēsim papildus. Un es neatradu, nebija Latvijā, Amerikā jā, bet Latvijā nebija nekādas informācijas. Un es sāku rakstīt, un viss šīs sajūtas un psihoemocionālais laikam izrakstīju, un pārdzīvo to vēlreiz un vēlreiz. Un man liekas, tas man ļoti palīdzēja laikam. Es laikam teiktu, ka es sapņojusi, esmu par ģimeni. Esmu vienmēr bijusi tāds ģimenisks cilvēks, un man šobrīd viņa ir. Un laikam tas ir lielākais tāds sapņu piepildījums. Un ka mēs spējam to saikni arī noturēt, neskatoties arī uz diabētu. Par ko es sapņoju? Sapņoju ceļot biežāk. Sapņoju, lai varbūt mainītos tā situācija, kā šobrīd ar diabētu aprūpi. Sapņoju, ka būtu lielāka izpratne vecākiem aprūpējot diabētu, jo atbildes rodas uzdodot jautājumus. Ja tu esi pietiekami zinātkārs, tad tās atbildes nāks. Tad laikam realistiski esmu un naivi sapņot, ka vienu dienu diabēta nebūs vai tiks izārstēts. Kaut kur man grūti noticēt. Un ja tas varbūt nonāks līdz Latvijai, viņš nonāks ļoti, ļoti ilgi. Un tas būs atkal iespējas tikai varbūt cilvēkiem, kas to varēs atļauties. Un, jo zem tā visa ir īstenībā medicīniskā industrija, kur ļoti daudz naudas. Un insulīns, visi lieliski zina, ka tas ir patents par $1, bet šobrīd arī Amerikā tas maksā nenormālu naudu. Tā kā, bet es sapņoju, jā, ka vienu dienu mūsu bērniem būs vieglāka dzīve un iespējams viņi varēs paņemt brīvdienu no diabēta. Jā. Roberts man iemācīja, ka visu nevar kontrolēt. Sarunā ar kādu citu vecāku, kurai arī audzina bērnu diabētu. Mēs kaut kā runājam, ka mēs velkam paralēles, ka daudzām mammām, jo, protams, mamma uzņem to lielāko rūpi, tētis, mūsu vīrs, nu, tā kā tētis mums ir ļoti izpalīdzīgs un atbalstošs, bet, nu, protams, to rūpi vairāk uzņemās mamma. Un mēs saskatām to saikni, ka daudzām mamām, kuras plānotājs, kontrolētājs, ka viss ir pa plauktiņiem, ka ir izbūvēta jau dzīve, izplānota, un te pēkšņi ierodas diabēts, kas vienkārši sašķels savus sapņus, plānus. Tāpēc varbūt es nesapņoju baigi uz priekšu. Es vairāk realistiskāk skatos uz to visu. Un jā, tas ir laikam galvenais nekontrolēt,
saprast, kad ir lietas, ko mēs nespējam kontrolēt. Un kad es ātrāk apzinātāk saprast, ka viņš, ka tas ir viņa diabēts, tas nav mans. Un rūpējoties, tā sanāk tāda pāraprūpe, un es izdzīvoju viņa, pat ne viņa, bet diabēta dzīvi. Es vairs nedzīvoju ne savējo, jo es laiku trīcu un kontrolēju to diabētu, un viņš nedzīvo savējo, jo viņam nav īstenībā brīv, nu, tāds brīvs iespējas rīkoties kaut kā viņš iepatīkās, jo tad ir no mammas pārmetuma, kāpēc tu tā rīkojies, kuriem tu aizgāji, vai, nu, tā kā tu nekur nedrīksti. Un tas man lika saprast, ka man viņš ātrāk jāpalaiž, neskatoties to, ka viņam ir šī diezgan nopietna diagnoze un jāspēj nodot viņam tā zināšanas, lai viņš varētu būt un gūt savu pieredzi un gūt šo te brīvību un dzīvot savu dzīvi. Un es atgūt savējo. Viņa, Roberts, ir ļoti talantīgs. Un iemācīja arī saskatīt, ka nav viens patiesības. Nav viena stāsta. Jo arī redzot cukuru līknes, tu jau visu iztēlojies vai atrodi sev skaidrojumu, kāpēc tas tā ir. Bet pilnīgi cits stāsts varbūt. Iemācījās klausīties, nevis runāt. Saklausīt, kas ir viņam. Iemācīja uzticēties. Un īstenībā iemācīja tā, varbūt izprast dzīves. Es varbūt neteiktu, ka Roberts man to iemācīja īstenībā diabēts. Izprast tās dzīves vērtības bišķīt savādāk un vārdu mīlestība, ko es šobrīd ļoti bieži mēģinu nodot arī citiem vecākiem, kas audzina bērnu diabētu. Rūpējoties par savu bērnu ar diabētu, rūpējoties mīlestības vārdā, kontrolējot viņu, tam nav nekāda sakara ar mīlestību. Mīlestībā ir spēja uzticēties un sniegt šo te atbalstu un ļaut viņam izdarīt savas izvēles arī tad, ja mums viņas nepatīk. Arī tad, ja tas nav tā, kā mēs esam iedomājušies vai iztēlojušies. Tā ir tāda, kad neatkarīgi no tā, kas mīlestība tāpatās ir šeit. Man, viņam, viņam, man. Īstenībā, pateicoties Robertam, es esmu laikam varbūt vairāk iepazinis pats sevi. Es esmu ļoti laimīga, jo esmu sapratusi, ka nav tādas lielas laimes. Ir šie te laimes brīži, laimes momenti, kurus es esmu sākusi vairāk cienīt. Un saprast, ka viens plus viens tā kā veido to lielo laimi. Un jā, es esmu ļoti pateicīga par to, ka man ir stipra ģimene, ka mēs ar vīru esam spējuši, neskatoties uz diabēta izaicinājumu, saglabāt mūsu attiecības, spējam ieklausīties viens otrā, atbalstīt, palīdzēt dzīves posmos, gan attīstīt sevi, gan atbalstīt mūsu bērnus. Un neskatoties uz diabētu, piepildīt savu dzīvi tā, kā es to vēlos. Un gūt šīs te laimes brīžas aizvien biežāk.